Trīs politiskie potenciālai koalīcijas partneri vakar tikās un sāka darbu pie valdības deklarācijas. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs iepriekš uzsvēra, ka kavēšanās ar jaunas valdības izveidi nav pieļaujama. Turklāt no politiķiem viņš sagaida tādu valdības deklarāciju, kurā nevien uzskaitīt paredzamie darbi, bet arī konkrēti termiņi, kādos tie jāpaveic. Uz interviju šorīt esam aicinājuši partijas progresīvie Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Kasparu Briškenu. Labrīt. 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 Ja runājam par vakardienu, cik daudz partijas jau paguva strādāt pie valdības deklarācijas izstrādes, vai ir konkrēti vienošanās arī par šiem darbiem un to izpildes termiņiem, ko prasa arī valsts prezidents? Protams, ka mums priekšrocība ir tas handikaps, ko mēs esam ieguvuši sarunās vasarā. Līdz ar to arī šo darbu pie valdības deklarācijas, pie koalīcijas līguma, pie visiem šiem pamatdokumentiem saliedētam valdības darbam, mēs varam strādāt ar paātrinātu tempu. Mums nav jāiet cauri, faktiski no nulles pozīcijas, visiem šiem lieliem jautājumiem. Gan veselības aprūpē, gan izglītībā, gan, protams, drošības politikā, ekonomikas konkurētspējā. Līdz ar to arī vakardienas sarunā iezīmējās tā kopīgā izpratne, ko mēs jau līdz tam bijām panākuši. Un faktiski šobrīd arī ministra prezidenta kandidātas vadībā mēs mēģināsim sastrukturēt teiksim, gan valdības deklarāciju, kā tādu gan vērtību dokumentu, gan ļoti praktisku aktivitāšu, gan arī salikt īstermiņa izdarāmos darbus, tiksim, tādu operacionālo plānu līdz gada beigām, kur mums, protams, ir jārunā par izaicinājumiem, kas ir saistīti ar elektroenerģijas tarifiem, izaicinājumiem, ar ko mūsu ģimenes saskarās attiecībā uz kredītmaksājumiem. Mums ir jāatrod veids, kā pēc iespējas ātrāk ratificēt Stambulas konvenciju, vienoties par kopdzīves regulējumu, par šiem tiksim, īstermiņa steidzamiem uzdevumiem. Un tad jau mēs runājam par tādu plašāku trīs gadu darba sarakstu ar konkrētiem termiņiem un pēc iespējas izmērāmākiem rezultātiem. Jūs cerat kopdzīves regulējumu līdz gada beigām par to vienoties? Katrā ziņā šajā koalīcijā ir atvērtība šo jautājumu strādāt. Skaidrs, ka iepriekšējā koalīcijā bija tādas vieglas iestrādes. Diemžēl Saeima nenobalsoja par to likumu, kā tas bija sagatavots 13. Saeimas laikā. Katrā ziņā šeit ir tas ambīcija līmenis šo jautājumu patiešām sakārtot, kā tiesiskumu un cilvēktiesību jautājumu, nevis kā ideoloģiski jautājumu. Tāpēc es skatos ar zināmu optimismu, ka līdz gada beigām mēs noteikti varam rast ietvaru, lai tālāk jau viņu virzītu uz apstiprināšanu. Līdzinājās valdības veidošanas laikā progresīvie daudz kritikas veltīja pārējām partijām par to, ka pārāk plaša un pārāk izplūdus ir valdības deklarācija, milzīgs dokuments. Vai tagad būs atšķirīga, vai šī būs ļoti kompakta un ļoti konkrēta valdības deklarācija, bez lozungiem, bez vispārīgām frāzēm? Es noteikti varu apsolīt, ka šajā valdības deklarācijā nebūs 328 punktu. Skaidrs, ka viņa būs koncentrētāka, kompaktāka. Protams, ka ir jāatrod līdzsvars starp tādu ļoti dziļu detalizētību, kas parasti parādās valdības rīcības plānā, kur, protams, sadarbībā arī ar ministriju ierēģiem, dažādām valsts institūcijām tiek salikti konkrētie operacionālie uzdevumi un deklarāciju kā teiksim, tādu konkrētu prioritāšu sarakstu. Es ceru, ka mēs pieturēsimies pie saraksta, kur būs tās galvenās valsts prioritātes. Ja iepriekšējās sarunās mēs redzējām, arī bijušais premjers Kariņš, arī līdzinājies, uzstādīja šos piecus lielos jautājumus. Veselības politika, izglītība, darba tirgus, attīstība, valsts kapitāla sabiedrība, pārvaldība un šie cilvēktiesību jautājumi. Skaidrs, ka šobrīd Evika Siliņa ienes arī papildus akcents, arī valsts prezidents ienes papildus akcents, ar šo kopējo uzstādījumu ietveru mēs arī strādāsim, bet tās galvenās prioritātes nav mainījušās. Drošība pāri visam, veselības aprūpe, izglītība, ekonomikas konkurētspēja un cilvēktiesības. Sarunas sākumā jūs minējāt, ka vasaras mēnešos zināms handikaps ir iegūts šo darbu konkretizēšanā arī deklarācijas kontekstā, bet skaidrs, ka pēdējo mēnešu laikā politiķi arī saka nepieciešams garantijas pret koruptīvos noziegumus apsūdzētā Aivara Lembega ietekmi lēmumu pieņemšanā. Vai progresīvie ir iegūši šādas garantijas? Pirmkārt, sāksim ar to, ka atšķirībā no iepriekšējās koalīcijas, kura pievēra acis atsevišķu politiķu flirtam ar Krievijas oligarhiem, Piotra Aviena un Ogres mēra Helmaņa kontekstā, šai koalīcijai būs ļoti precīzs ietvars, kādā sekot un aktīvi rīkoties gadījumā, ja mēs redzēsim jebkādas slēptas ietekmes uz politiku, taiskaitā no starptautiski sankcionētām personām. Ko šis ietvars nozīmē? Šis ietvars nozīmē, ka valdības deklarācijā un koalīcijas līgumā, faktiski koalīcijas līgumā kā pilnvērtīgs punkts, tiks ielikts noteikums, ka gadījumā, ja
ministru kabineta locekļa vai tā pilnvaroto personu lēmumu pieņemšanā tiek saskatīts pazīmes, ka ir ietekmes no šādām personām, starptautiski sankcionētām ar kriminālu tiesisku pagātni, tad tajā brīdī ministru prezidentei ir iespēja nekavējoties sasaukt sadarbības padomi, un ministru prezidentei ir tiesības šo ministru atsaukt no amata. Un koalīcijas partneri respektē šo lēmumu. Un tas būs gan pietiekami ar vienkārši aizdomām, iespējamām pazīmēm, kādus nu, tā teikt, cietus pierādījumus nevajadzēs. Nu, mēs ļoti labi saprotam, ka katrai sarunai šajā valstī mēs mikrofonu un kameru klāt nepieliksim. Skaidrs, ka tur ir zināms interpretācijas lauks. Es ļoti labi apzinos, ka sabiedrība šim pievērsīs īpašu uzmanību, arī progresīvietam pievērsīs īpašu uzmanību, jo arī mums šī ir ļoti būtiska izšķiršanās. Skaidrs, ka mums vienmēr ir bijuši nulles tolerants pret jebkādām koruptīvām ietekmēm politikā. Mums ir Šis ir pietiekami liels risks, mēs to ļoti labi apzināmies, bet mēs esam gatavi uzņemties atbildību, iet uz šo risku, lai realizētu savu politiku. Un mēs, protams, arī savu reputāciju turam ķīlā, lai šajā koalīcijā nekādas šādas slēptas ietekmes neparādītos. Kolēģi vakar ziņoja, ka vakar arī sāk iezīmēties iespējamais atbildības jomu sadalījums. Uz ko tēmē progresīviem? Jūs iepriekš daudz runājāt par to, ka esat gatavi uzņemties veselības aprūpes sakārtošanu. Vai tas paliek spēkā? Pirmkārt, mēs jau pirms gandrīz pusotra gada publicējām mūsu ēnu ministru kabinetu. Līdz ar to mums ir spēcīgi profesionāļi, nu faktiski visām ministru pozīcijām. Akal, es noteikti negribu radīt iespaidu. Amati tiks sadalīti, par to nešaubieties. Ministra krēsla brīvi nepaliks, bet vienlaikus tā nav prioritāte šobrīd. Šobrīd prioritāte ir kā jau iepriekš runājām, uzlikt spēcīgu deklarācijas ietvaru, uzlikt šo operacionālo īstermiņu plānu. Es jūs pārtraukšu, par veselību jautāju, tāpēc, ka iepriekšējās valdības lidošanas laikā bija tāda sajūta, ka gandrīz neviens politiskais spēks īsti negrib. Tas ir ļoti smags resurs, tur ir ļoti daudz problēmas. Kā tas tagad būs? Nu, veselības aprūpe viennozīmīgi ir joma, kuru nevajag skatīt vienas konkrētas koalīcijas partijas kontekstā. Tā ir absolūti horizontāla prioritāte, kur visiem koalīcijas partneriem ir jāstrādā kopīgi, ir jāvienojās arī par pieejamo finanšu līdzekļu investēšanu veselības aprūpē kā prioritātē. Un šajā gadījumā tas ir sekundāri, kura partija eventuāli izvēlās uzņemties tieši atbildību par ministriju. Tie varbūt arī progresīvi. Veselības ministrijiem. Mums ir ļoti spēcīgi cilvēku veselības aprūpē, tai skaitā mūsu ēnu veselības ministra kandidāts, kas mums bija priekšvēlēšana laikā. Un vēl arī ņemot vērā jūsu profesionālās darbības iepriekš, izskanējis jūsu vārds kā iespējamā satiksmes ministra amata kandidāts. Akal, es lūkšu mūs visus mazliet pagaidīt. Šobrīd amatu sadalīšana nenotiek. Mēs konsultējamies, par gribētu? To šaubu nav. Un vai jūs jūtat, ka tas ir labākais veids, kā pierādīt sevi profesionāli? Es negribu šo jautājumu atbildēt kādā personīgā kontekstā, jo progresīvie pirmo reizi iespējams būs valdībā. Mums šis ir ļoti svarīgs lēmums. Mēs katrā ziņā atbilstoši tam atbildības sadalījumam, par ko mēs vienošamies, mēs virzīsim mūsu spēcīgākos profesionāļus. Vai tā būtu ārlietu un drošība joma, vai tie būtu saimnieciskie jautājumi, vai tie būtu labklājības jautājumi, veselības jautājumi, jūs redzēsiet no progresīvo puses spēcīgus profesionāļus ar ilgstošu nozares pieredzi. Tātad tie var būt gan saimes deputāti, gan arī profesionāļi ārpus saimes. Tā ir tā vienošanās, ko mēs esam panākuši arī šajās koalīcijas sarunās, ka, nu, principā, jā, tie ir cilvēki vai no saimes dotu mandātu, vai nozares profesionāļi, vai ideālā gadījumā abas divas šīs komponentes. Tas, ka jūs kā pirmos minējāt ārlietas un drošības, vai tā ir tāds vienkārši nejauši izvēle, vai tā ir jūsu prioritāte? Nu, pirmkārt, tā ir viena ļoti kritiska valsts attīstības dimensija, un otrkārt, neapšaubāmi, mums ir ļoti, ļoti spēcīgi kandidāti šajā jomā, taiskaitā mūsu ēnu kabinetā. 52 balsis būtu topošajai potenciālajai koalīcijai. Cik atbildīgi šādā salikumā, kur ir minimāls vairākums politiķiem, saimā būtu jābalso, cik atbildīgiem būtu jābūt vienam pret otru koalīcijas partneri? Ļoti atbildīgiem. Skaidrs, ka tas ir šaurs koridors, diezgan līdzīgs tam koridoram, kāds bija iepriekšējai 54 mandātu koalīcijai. Un iemesls, kāpēc šī 54 mandātu koalīcija bija saimā savus lēmumus, nu, teiksim, spējīgi panākt, bija tāpēc, ka bija arī ļoti konstruktīva opozīcija. Un mēs paļaujamies, ka demokrātiskā attīstītā Eiropas Savienības dalība valstī arī topošā opozīcija būs konstruktīva, un tad vismaz tajos jautājumos, kuros ir plašāks atbalsts saimā, nu, mums nenāksies runāt par kādām kvorumu lietām vai par šauro mazākumu. Bet, protams, būs jautājumi, būs balsojumi, kas būs
pietiekami polarizējoši, kā parasti valsts budžeta apstiprināšana. Tur, protams, šādai neliela pārsvara koalīcijai būs nepieciešama disciplīna. Jā, galvenais, lai nevienam slimības lapa negadītos. Ne? Dzīvē visādi var gadīties, bet skaidrs, ka pie šāda šaura pārsvara visi šie faktori ir būtiski. Zināms fona aspekts, progresīvie pat labi ir opozīcijā Rīgas domē, maigi sakot, sakašķējoties ar tagadējā mēra partiju jauno vienotību. Kā tas ietekmēs gaisotni potenciālajā koalīcijā jau valdības līmenī? Nu, skatāmies, protams, politika ir ļoti sarežģīta, ļoti daudz šķautņaina. Skaidrs, ka attiecības laika gaitā var kļūt sarežģītāks, līdzīgi kā tas noticis Rīgas domē. Bet vienlaikus atceramies, ja mēs paskatāmies 3 gadus atpakaļ, kad nāca Rīgas domē pēc ārkārtas vēlēšanām šī pārmaiņu koalīcija, ļoti daudz labu darbu ir izdarīta. Tā skaitā viss šis korupcijas midzenis, kas Rīgā valdīja pirms tam, šīs pārvaldības problēmas, nesakārtotības sociālajā jomā, infrastruktūras jomā. Šajā gadījumā mēs redzam, ka neskatoties pat uz to, ka šī pārmaiņu koalīcija izjuka, ļoti daudz labi darba tika izdarīta. Un es domāju, arī mūsu vasaras sarunās tomēr iezīmējās ļoti konstruktīva gaisotne, gan ar jaunās vienotības kolēģiem, gan ar ZZS kolēģiem. Tas ir spēcīgs pamats, lai kopīgi strādātu arī valdībā. Mūsu sarunāja atvēlētais laiks izticējis, bet pavisam īsi, kad prognozējat balsojumu par nākamo valdību? Es pieturos pie valsts prezidenta uzstādījuma, ka valdība ir jābūt izveidotam līdz septembra vidum. Tāpēc ļoti ceram, ka līdz septembra vidum arī šis balsojums būs noticis. Jā, sakosim līdz un lūkosim arī, kādi tad pamati tiek ieliktie valdības deklarācijā. Paldies arī par sarunu. Paldies, Lielis. Paldies. Kaspars Briškens no partijas Progresīvieši.